Pērn Satversmes tiesā kopumā ierosinātas 47 lietas, visvairāk lietu 40 ierosināts pēc privātu personu sūdzībām. Līdzīgi kā 2022. gadā, arī pagājušajā gadā saglabājusies tendence, ka liela daļa no tiesā iesniegtajiem pieteikumiem un ierosinātajām lietām skar dažādus kriminālu procesa jautājumus. Tiesas priekšsēdētājs Aldis Laviņš savā uzrunā uzsvēra, ka ik viens cilvēks ir Latvijas vērtība, un tiesa to uzsvērus arī aizvadītajā gadā, piemēram, konstatējot, ka ikvienai trūcīgai personai joprojām nav pieejams visu tās pamatvajadzību apmierināšanai pietiekams atbalsts. Uzsvēršu, ka tādu sociāli atstumtu cilvēku esība, kuri neizjūt valsts atbalstu un tādējādi nejūtas piederīgi šai valstī vai pat zaudē šo piederības sajūtu, var radīt arī valsts drošības riskus. Laviņš minēja arī vairākas šogad tiesā izskatāmās lietas, piemēram, par pārēju uz mācībām valsts valodā, gan privātajās, gan valsts izglītības iestādēs. Kārtība, kas paredz, ka 6 gadus vecs bērns var tikt uzņemts 1. klasē Rīgā tikai gadījumos, ja ir brīvu vietu skaits, vai sadzīvisku jautājumu, ka dzīvokļu īpašnieku pienākums ir samaksāt ūdens patēriņa starpību. Novēlu ikvienam novērtē to, ka mūsu dzīvi nosaka nevis ieroči un nedemokrātiski ietekmes līdzekļi, bet gan satversme un tiesību spēks. Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs uzrunā īpaši izcēla satversmes tiesas nozīmīgumu. Nevienmēr ceļš uz likuma varu un tiesiskumu ir bijis gluds. Nevienmēr lēmumu, ko pieņem Saeima un valdība, ir izturējuši tiesiskumu kritēriju. Taču tas, ko es gribētu teikt, mūsu valsts vienmēr ir ievērojusi tiesiskuma principus. Mūsu valstī satversmes tiesas vai augstākās tiesas spriedumi dažreiz emocionālāk apspriesti, dažreiz netik ļoti, ir tikuši respektēti. Rinkēvičs šodien tiesas goda viesim Eiropas Savienības tiesas priekšsēdētājam Kūnam Lenartsam pasniedz arī 3 zvaigžņu ordeni. Madara Līcīte, Latvijas televīzija. Yeah.